Uzņēmums IA Filtri darbojās jau 16. Gadu, un fokuss ir uz klientiem Latvijā. Mēs darbojamies ventilācijas nozarē, precīzāk gaisa attīrīšana, gaisa filtri ēkām un būvēm, tas ir mūsu profils. Ir nepieciešams gaisu attīrīt, jo, lai mēs neietekmētu nelabvēlīgi savu veselību, lai cilvēku darbības rezultātā netiktu ārtelpās izmests netīras gaisa, tāpēc notiek gaisa attīrīšana. Jau daba ir parūpējusies par to, lai gaisa, kas nonāk mūsu ķermenī, tiktu attīrīts. Sākot ar tādiem ārējiem jau elementiem kā matiņa mūsu degunā, mums prieku un gandarījumu dod tas, ka mēs cilvēkam palīdzam. Mēs palīdzam viņiem saglabāt savu veselību, nodrošināt atbilstošu gaisa kvalitāti. Un tā kā mēs strādājam pēc individuāliem pasūtījumiem, tad mums ir svarīgi, un mēs vienmēr noskaidrojam klientu vajadzību. Lai mēs zinām, ka filtrs vai filtri, ko mēs esam izgatavojuši, ka tas ir tieši atbilstoši klientu vajadzībām un tas labākais, kas ir nepieciešams. Īsākais ceļš pie mums ir caur mājaslapu. filtri.lv, tur var atrast mūsu koordinātus, no mājaslapas var izdarīt pasūtījumu, jūs jau varat šeit noformēt pasūtījumu, un fiziski mēs atrodamies Ilģu ciemā, Baltā ielā 7.